Re, viss ēters ir te! Vasarā izdotā vēsturnieka grāmata par padomju kara gūstekņu nometni Rēzeknē raisījusi sašutumu Krievijas ģenerālkonsulātā Daugavpilī. Tapis ieraksts, kurā Latgales vēsturniekam pārmesta vēstures sagrozīšana. Atšķirīgie skatījumi uz vēsturi nav nekas jauns, taču Ārlietu ministrija atzīst, ka šāda komunikācija neatbilst korektai diplomātiskajai praksei. Rēzeknē pilsētas Ziemeļa mikrorajonā daudzdzīvokļu māju ieskauts atrodas parks, kas pēdējo mēnešu laikā piesaistīs uzmanību gan vietējā, gan vairāk nekā valstiskā līmenī. Par šīs vietas vēsturi šovasar izdota grāmata. Grāmata bija par vietu, kur mēs tagad atrodamies, karagūstekņu nometne, padomju karagūstekņu nometne Stalag 347, kur otrā pasaules kara laikā, nacistu okupācijas periodā, no 41. līdz 44. Gadam atradās padomju karagūstekņi. Grāmatas pamatā ņemta karagūstekņa dienas grāmata, ko papildina vēsturnieka, doktorantūras studenta piezīmes. Tā iznāca vasarā, un autors to pat vēl nav paspējis pat prezentēt, bet pirmās atsauksmes jau ir sagaidītas. Taču nevis no piemēram recenzenta, bet Krievijas ģenerālkonsulāta Daugavpilī. Pa lielam jau tajos argumentos jau nekā jauna nav, jā, tā, teiksim, ja tiek apšaubīts sarkanās armijas kā atbrīvotājs tēls, līdz ar to uzreiz ir asa reakcija, un tas izraisa savā ziņā kaut kādu viļņošanos, un tā ir sanācis arī ar šo grāmatu. Autor prosto pašo po puti. Autors vienkārši ir izvēlējies tēmu skatīt caur noteiktiem, pastāvošiem stereotipiem. Pēdējā laikā ir diezgan daudz mēģinājumu pārskatīt vēsturi par lielo Tēvijas karu, atrast kādus jaunus momentus tajā. Šo savu viedokli ģenerālkonsuls paudis Krievijas ģenerālkonsulāta Daugavpilī oficiālajā Facebook lapā. Autors netiek saucts par meli, bet tajā tiek apšaubīts tas, cik patiesi un vērtīgi ir dokumenti, kuros balstīta grāmata. Autoram tiek pārmests, ka viņš vēsturi ataino neprecīzi un pārspīlēti. Vairāk tā laika momenti nav atspoguļoti un nav saprotami, bet tajā pat laikā cienījamais autors, manuprāt, uzsāka nepamatotu komunikāciju par jautājumiem, kuriem nav sakara ar šo dienas grāmatu. Vēsturnieks gan šos pārmetumus noliec. Viņu gan pārsteidz nevis argumenti, bet tas, kā šis Krievijas viedoklis tiek pausts. Tam piekrīt arī Ārlietu ministrijam. Mēs šeit tomēr redzam, ka šīs profesionālitātes normas tomēr ir pārkāptas, un mēs sagaidīt arī no diplomātiem tādu ļoti atbilstošu valodu un atbilstošu izteiksmes formu, un ja tā jau robežojas ar personīgiem pārmetumiem mūsu pētniekiem vai jebkuram citam pētniekam, tas tomēr nebūtu atbilstoši tādai korektai diplomātiskai praksei. Konkrētais ieraksts nav pirmais. Ģenerālkonsuls jau agrāk rakstīs šādas pārdomas par vēsturnieka publikācijām, un ģenerālkonsula viedoklis pārpublicēs arī vietējā laikrakstā Panorama Rēzekne. Dinija Jemeljanova, Tenis Bikauskis, Māris Justs, Rete.